Re, viss ēters ir te! Bet tie mazie ukraiņi, kuri Latvijā raduši patvērumu no kara šausmām, tāpat kā visi bērni ar savām vajadzībām, bet tam pāri vēlme atgriezties mājās. Un šogad sabiedrisko mediju labdarības maratonā dot 5 ziedotie līdzekļi nonāks ukraiņu bērniem Latvijā. Maratonu gaidot šokar sākam sižetu sēriju Kara bērni, kur kopā ar kolēģiem no Latvijas radio stāstīsim par dažādām ģimenēm, kas pat laban mīt Latvijā. Un pirmā būs Aijas Kīncas reportāža no Alūksnes. Tur uzņēmīga ukrainiete divu bērnu māmiņa pārdevusi savu auto un atvērusi kafēnīcu. Tajā citām ukrainietēm ir darbs, bet viņu bērniem rotaļistaba. Alūksnē bagātīgi sasnidzis un nelielajā divstāvu ēkā parka ielā rosību nemana. Sākumā pat šķiet, vai neesam sajaukuši adreses. Bet ieejot pa ārdurvīm, no nākamajām durvīm pretī smaida divi Miki Mauši un Ziemassvētku vecītis. Citra. Tā ir kafejnīca, kurā saimnieko Marija Koņāhina, divu bērnu mamma no Dņipro. Viņu un pārējās māmas no Ukrainas šeit dara visu. Gatavo ukraiņu ēdienus, pasniedz tos un mācās latviski. Marija rāda tāfeli, uz kuras uzrakstīts šīs dienas piedāvājums. Google tulkotājs. Sākumā pieļāvām daudz kļūdu. Ēdienkārte uzrakstīta pareizi, tikai dažas mazas kļūdiņas, piemēram, nacionālā ēdiena sirņiki nosaukumā. Ukraiņu i. Bet ziniet, kā ķiršu raksta? Ar š. Tur mazu putniņu vajag virsū. Tā. Pēc ierašanās Latvijā Marija sākumā strādāja kokapstrādes uzņēmumā. Divu bērnu mammai tas bija smagi. Sapratusi, ka atšķirībā no Dnipro, Alūksnē nav vietas, kur paiziet ar bērniem, un izveidoja kafejnīcu. Krāsojām, palicis apstrādājām, visu paši un atvērām. Es pārdevu savu auto Ukrainā un par šiem līdzekļiem arī atvērām. Kaut kā tā. Nezinu, kā ies tālāk. Es neko vairs neplānoju. Mēs jau tā visu pametām, atstājām. Mums vairs nav ko zaudēt. Vietējie kafejnīcu iecienījuši un bieži nāk šur pusdienās. Kartupeļu bez un kompots. Bet mazu bērnu vecāki kaut uz mirkli var izlaist mazo no rokām. Šeit ir ļoti plaša vieta spēlēm. Mums, protams, ka ļoti patīk, kad ukraiņi pie mums ciemojās, un mēs ceram, ka viņi kaut nedaudz, kaut īsu brīdi šeit jutīsies kā mājās un gaidīti. Visas pavāras arī ir ukrainietas. Mammas varītais boršč ļoti garšo 10-gadīgajam Borisam. Man tur palika mans velosipēds, par kur es tik ilgi sapņoju. Tas tur palika. Sākumā man bija parasts ritenis, bet tas nebija tik ātrs. Bet tad man uzdāvināja sporta velosipēdu. Tas gan bija ātrs. Tas tur palika. Žēl. Tā pietrūkst. Ja varētu izvēlēties jebko, Boris gribētu jaunu riteni. Bet Marija saka, ka bērniem, kuri mācās gan šeit, gan tieši saistē savā Ukrainas skolā, trūkst datortehnikas. Mēs atbraucām bez nekā, nu paņēmām tikai pašu nepieciešamāko. Daudziem bērniem trūkst tehnikas, telefoni, planšetes, jo skolā mācības notiek datorā, dažādas programmas. Pusaudzes Ieva un Darja ir basketbolistas. Šobrīd abas spēlē komandā Alūksnē un tikai sociālajos tīklos sazinās ar klases biedriem, kurus karš izmētājas pa visu Eiropu un pasauli. Daži palika Ukrainā, bet citi ir Vācijā, Japānā un citās valstīs. Tā kā visi mājas darbi jāiesniedz elektroniski, jaudīga planšeta Ievai noderētu gan. Ukrainā dāvanas saņem jaungada naktī, nevis Ziemassvētkos. Mēs Ziemassvētkus tā nesvinam. Dažkārt staigā ķekatās pa mājām, skaita pantiņus un tiek pie saldumiem. Ievas mamma strādā šajā kafejnīcā un nu ir arī Ievas draudzenes Darjas Ortenbergas aizbildne. Visa Darjas ģimene ir no Dnipro un meitenei smagi par to runāt. Vispār ir ļoti grūti. Katra sirēna, katrs uzbrukums. Tu uzreiz viņiem raksti, bet nevar palīdzēt. Uztraucos. Bet nekādi no šejienes nevar viņiem palīdzēt.
atsūda jau ničem nepamogu. Ja nebūtu kara, viņi ar draugiem tagad pulcētos Dnipro centrā. Tur ir liels karuselis un jaungadā tur bijis lidotava, liela ēgle, un visi tur tusējās. Neko negribu lūgt, kaut kā neērti. Vairāk par visu pasaulē es gribu atgriezties mājās, pie savējiem, un viss, būt blakus. Pagaidām viņiem šeit alūksnē ir sava mazā pasaulīte. Te skan ukraiņu mūzika, smaržo boršči, un skumis pēc mājām kaut nedaudz mazina kopīga darbošanās. Kiršu skupč. Aiki Incēns Kupč, Latvijas televīzija.